Mūsu uzņēmums ved no Zviedrijas visāda veida preces, kuras te var redzēt veikalā. Un tās ir gan mēbeles, gan visādi interjeru priekšmeti, gan trauki, gan drēbes. Jā, protams, uzsvars mums ir uz mēbelēm, kas ir nevienmēr ražotas Zviedrijā, bet Zviedru kvalitātes mēbeles, jā, kas ir paredzētas Zviedrijas tirgumu. Un līdz ar to viņas kvalitāte atšķirās. Ideja radās, varētu teikt, no daudziem draugiem. Draugi, kas ir Zviedrijā, kas teica, jums vajag to darīt, tāpēc, ka jūs pilsētiņā nav šādas lietas, un cilvēki nav pietiekoši turīgi, lai pirktu visu jaunu un dārgu. Citi draugi, kuri, teiksim, Daugavpilī nodarbojās ar līdzīgu uzņēmēju darbību, arī teica, kāpēc jūs to nedarat, ja tas ir pieejams. Un skatoties uz to, kas notiek apkārt, un redzot, ka tiešām mūsu apkārtnē nav tādu piedāvājumu, tad mēs nolēmām, ka ir vērts sākt darboties, un divi gadi ir pierādījuši to, ka cilvēkiem ir nepieciešamas šādas lietas. Tvērām veikaliņu Iecavā, un divu gadu laikā esam jau, teiksim, atraduši savu vietu, savu nišu, savu klientu loku, kas brauc ne tikai no Iecavas, no Rīgas brauc, no Jelgavas brauc, no Bauskas brauc, ja no visas apkārtnes ir atraduši, ka šeit var atrast labas un kvalitatīvas lietas. Vēl viena lieta, ar ko mēs atšķiramies, ir, un ko mēs arī daudz kur stāstam, ir tas, ka pie mums var atnākt un tirgoties. Tātad mēs esam ļoti atvērti un piekāpīgi cenās. Ja cilvēks uzskata, ka ir par dārgu, viņš var piedāvāt savu cenu. Protams, par pašizmaksu mēs vedam, mums nav transporta pakalpojumu maksas. Ja, tas nozīmē, ka par nelielu summu mēs piegādājam uz Rīgu, uz Jelgavu esam veduši. Esam arī tālāk veduši. Mēnesi atpakaļ mēs esam atvēruši Bauskā, Rīgas ielā 37, kur ir ļoti līdzīgi tāpat kā šeit, Iecavā, tādas pašas preces līdzīgas. Par pārējiem nākotnes plāniem, to tikai Dievs zina, visiem uzņēmējiem gribas paplašināties un darīt, bet tas nav mūsu pašu mērķis izveidot daudz veikalu, piepildīt visu ar precēm. Svarīgi ir, lai tie cilvēki, kuri nāk pie mums, viņi ir priecīgi. Jā, protams, ikvienam pārdevējam svarīgi ir, ka viņa klients, viņa pircējs ir apmierināts. Mēs esam ticīgi cilvēki, un mēs arī savā dzīvē vienmēr vēlamies, lai cilvēki ne tikai labāk dzīvo, bet lai viņi ir apmierināti ar savu dzīvi.